Nemanot paskrējusi arī septembra otrā dekāde, un tā ir bijusi visnotaļ silta, atnesot 45 jaunus maksimālās gaisa temperatūras rekordus. Šajā dekādē vidējā gaisa temperatūra bija 16,8 grādi, kas ir 4,7 grādus virs klimatiskās normas. Un šajā kartē tad arī varam aplūkot, kur un kad reģistrēta viszemākā gaisa temperatūra. Tātad vienmēr tā mums ir Vidzemes Augstiene, Madona ar 5,1 grādu 20. septembrī, bet siltākais laiks bija 16. septembrī Liepājā. Piekrastē arī spēcīgākās vēja brāzmas, bet nokrišņu kopumā diezgan maz bija austrumos, Piedrujā tikai 3,8 mm. Savukārt Bauskā 63,1 mm. Un, ja jārunā par to, kā tad iezīmēsies septembra 3. nekāda, tad tā arī ir sākusies ar siltumrekordiem. Vakar bija divi, iespējams, ka tiksim pie kādiem arī šodien. Un turpmākajās dienās Latvijā būs vairāk nokrišņu un sagaidīsim arī brāzmaināku vēju. Un, kā jau minēju, tad iespējams, ka jauns rekords būs arī šodien. Līdz šim tas ir piederējis 2015. Gadam, kad Daugavpilī gaiss iesil līdz plus 24,9 grādiem. Iespējams, ka Daugavpilī šodien būs plus 25 grādi, tā ka sakosim līdz šīs dienas rekordiem. Labi, bet, turpat vien ir, jā. Turpat vien ir, jā. Bet kopumā silta un mierīga arī sausa būs šī diena, jāņem gan vairāk rīts un itin dzestras, un gaisa temperatūra Vidzemes Augstienē arī šobrīd ir vēl tikai ap plus 7, plus 9 grādiem. Citviet nedaudz siltāks. Bet diena tātad lielākoties saulaina, sausa ar lēnu vēju, un gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 20, plus 25 grādiem. Arī Rīgā mākoņu debesīs būs pavisam maz, un gaisa temperatūra būs ap plus 22, plus 23 grādiem. Bet turpmākajās dienās laikapstākļi Latvijā pamainīsies. Vairāk izjutīsim ciklonu ietekmi, jo debesīs būs vairāk mākoņu, pastiprināsies vējš un biežāk arī līs. Naktī uz trešdienu vietām, bet dienā jau daudz viet ir gaidāmi nokrišņi, tāpat iespējams arī pērkona negaiss. Un līdzīgi arī ceturtdien naktī vietām, bet dienā jau plašākā teritorijā noderēs lietussargs. Naktīs nebūs vēsāks par plus 9 grādiem, bet dienas vēl samērā siltas plus 17 plus 21 grāds.